Anete Podniece izstrādājusi gaismekļu kolekciju no Finiera atgriezumiem. Šobrīd viņas un vēl citu Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras un dizaina institūta bakalaura studiju studentu darbi izstādīti apskatei interesantiem. Es secināju, ka viņiem rodas daudz, salīdzinoši daudz šie te atgriezumi. Un tad, jā, tā mana ideja veicina arī tad aprites ekonomiku. Lietošanas vidē ir guļamistabas, viesistabas, tie var būt arī, ja palielina šo te mērogu, tie var būt jau arī publiskie interjeri, viesnīcas, jā, vestibili. Studenti pie sava noslēguma darba strādājuši no septembra. Rezultātā ir tapuši dažādi oriģināli interjeri priekšmeti un spēles. Studējošam ir jāaiziet viss process no pašas idejas, skices, materiālu analīzes, tirgus analīzes un jārada šis te dizaina prototips. Olga Černjauska izveidojas spēles skolēniem, kas var nākt talkā ķīmijas apguvei. Skolēniem bieži rodas problēmas, viņiem grūti iegaumētas ķīmiskus elementus un īpašības, un tad tā spēle apvieno visas tas lietas. Katrā kartītē atrodas ķīmiskais elements un asociatīvs zīmējums. Un tā zīmējums paskaidro skolēniem, piemēram, kur tas elements sastopams daba vai kur to, piemēram, lieto ikdienā. Notrajā pusē atrodas 18 jautājumi par tiem elementiem un atbildes. Savukārt Jāna Eglīte izveidojusi galda lampu organizātori, kā viņa pati saka, tā ir kārtotne, kas nodrošina darba vietas apgaismojumu un kārtību uz galda. Manī pamodās tāds praktiskais latvietis, kā uztaisīt kaut ko. Respektīvi, konstrukcijai ir izmantots ozolmasīkoks, bet kupolam un organizatora kompozīta materiālā ir iekļauti organiskie atkartumi kā olčaumals un siens par pamatu struktūrai ņemot pa piemešēju tehniku, respektīvi pārstrādājot makaltūru. Sākotnēji viņas ideja bijusi radīt ergonomisku apgaismojumu no dārgiem materiāliem, bet tad saskārusies ar finansējumu problēmām, kā rezultātā pati smejoties skaidro, ka nonākus līdz atkritumiem un šādam interesantam un videi draudzīgam risinājumam. Pati no A līdz Z arī taisīju savam rociņām šeit pat universitātē. Studentu veidotos darbus ik viens interesants var aplūkot Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras un dizaina institūtā. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.